Tipu tapu pasaciņa. Žanis Grīva, pasaka par Diegabiksi. Vai tu esi jau gultiņā? Guli mierīgi, apsedz rociņas un klausies. Es tev stāstīšu pasaku par Diegabiksi. Šovakar tu dzirdēsi, kā Diegabiksis piedzima un kā viņš aizgāja pasaulē meklēt laimi. Tanī pusē, kur pusdienās saulīte spīd, atrodas dienvidi. Aiz tumšajiem mežiem un zaļajiem laukiem, aiz kalniem, upēm, ezeriem un jūrām, dienvidsaules sasildīta, ziedos rotājas, pasakaina zeme. Šajā zemē, siltas jūras krastā, mazā akmens mājiņā dzīvoja 2 bruņurupuči, tētis un māmiņa. Tētis no rīta līdz vakaram gādāja ģimenei tārpus un gliemežus, zivis un vabules. Māmiņa smiltīs izraka bedrītes un tanīs ielika oliņas. Karstā dienvidu saule sildīja smiltis, un drīz no oliņām izšķīlās mazi bruņurupucēni. Viņi bija tādi paši brūngani un kaula bruņās ieģērti kā tētis un māmiņa. Tikai viena ola, kā bijusi, tā palika smiltīs guļam. Kas no tās iznāks, sūrojās māmiņa. Tīrais negals, norūca tētis un ar ķepu nobraucīja sirmo kaula bārdu. Brāļi izaugs lieli, bet šis laikam tā arī paliks mazs un vārgs, kā jau pastarītis. Brāļi auga acīm redzot, un drīz jau palīdzēja vecākiem gādāt uzturu. Un tad kādā dienā atvērās arī nerātnā ola. No tās izkāpa pavisam mazs un savās bruņurupucītis. Brāļi viņu ieraugot, sāka smieties. Īsts Diegabiksis, sacīja vecākais brālis, un mazoju bruņurupucēnu tā arī nosauca par Diegabiksi. Kādā dienā, kad tēvs ar māti raudzīja barību ģimenei, bet vecākie brāļi aizgāja jūrā peldēties, Diegabiksis bambusa krūmā nogriezas pieķīti un nevienam nezinot, devās pasaulē. Gāja dienu, gāja nakti. No rīta, kad uzlēca saule, visapkārt viņš ieraudzīja garu biezu zāli. Diegabiksis vairs nezināja, kur iet, un no bailēm viņam sāka drebēt zaļās bikšeles. Tad no zāles pacēlās pelēkā akmens galva ar sirmu sūnu bārnu un mirdzošām kristāla acīm. Ei, Diegabiksi! Iesaucās pelēkais akmens vecītis un vējā papurināja sirmo bārdu. Kur tu iedams? Pasaulē laimi meklēt, teica Diegabiksis. Māte tev atļāva? Iejautājās akmens vecītis. Pats aizgāju, atbildēja Diegabiksis. Tad tev jādodas atpakaļ, sacīja pelēkais akmens vecītis. Vai tu nevari man parādīt ceļu? Prasīja Diegabiksis. Es vairs nezinu, kur iet. Uzkāp uz maniem pleciem, es tev parādīšu, sacīja akmens vecītis un pacēla gaisā Diegabiksi. Lūk, tur ir mana draudzene Taciņa, ej pie tās, un viņa tevi aizvedīs mājās. Diegabiksis nokāpa zemē un kā jau daždien palaidnis aizmirsa pateikt akmens vecītim paldies. Viņš skrēja pie Taciņas. Mīļo Taciņa, akmens vecītis sacīja, lai tu man parādot ceļu uz pasauli. Meloja Diegabiksis. Taciņa viņu paņēma pie rokas un izveda no biezās zāles. Šoreiz Diegabiksis noņēma savu kaula cepurīti un teica Taciņai. Paldies, mīļā, par palīdzību. Un aizgāja pasaulē. Kad Taciņa mazo bruņurupucēnu Diegabiksi izveda ārā no biezās zāles, viņš gāja un gāja arvien tālāk plašajā pasaulē. Te priekšā no garajiem dienvidu kokiem un pūkainajiem mākoņiem izlīda pelēks milzis. Tas bija sirmais kalns.
Pacēlis pūkaino mākoņu cepuri, sirmais kalns sveicināja. Labdien, Knisli! Es neesmu Knislis, bet bruņurupucis Diegabiksis. Lepni atbildēja mazais ceļotājs. Daudz lielāks par Knisli tu gan neesi, bet kurp tu iedams? Jautāja kalns. Māte ar tēvu tevi gaida mājās, ej tūlīt atpakaļ. Nē, to es nedarīšu. Diegabiksis iespītējās. Es iešu pasaulē laimi meklēt. Laimi? Dobji norūcās kalns un sāka skaļi smieties. Viņa smiekli kā pērkona grāvieni atbalsojās tālu ielējās. Vai tad pa pasauli staiguļodams tu domā atrast laimi? Jā, atbildēja Diegabiksis. es tā domāju. Tu maldies! Kalns atbildēja. Pa pasauli blandīdamies, laimi neatradīsi. Tā nemētājas apkārt pa ceļiem kā tu. To var atrast tikai grūtā darbā. Kādu laimi tu esi atradis? Jautāja bruņurupucēns. Tu esi mazs plikadīdis un no pasaules vēl neko nezini. Atbildēja kalns. Paskaties apkārt un tu visur ieraudzīsi mana darba augļus. Tā ir mana laime. Es te stāvu jau miljoniem gadu un vaigas sviedros pūlos, lai cilvēkiem būtu labi. Ziemā es uzkrāju sniegu savās klintīs, lai vasaras karstajā saulē to kausētu un ar saviem vēsajiem strautiem cilvēkiem dotu veldzi un dārziem spirtumu. Manās kuplajās pļavās ganāmpulki atrod sulīgu barību. Ar platajiem klinšu pleciem es turos pretī ziemeļa vējiem, lai manā aizvējā augtu dārzi un ienāktos saldie augļi. Ja es no šejienes aizklīstu projām, tāpat kā tu esi aizklīdis no savām mājām, tad tevis apkārt būtu sauss, neauglīgs tuksnesis. Ja tu negribi nākt man līdzi, tad paliec. Sacīja Diegabiksis. Es gribu atrast laimi bez pūlēm un darba. Lasies ātrāk projām no manām acīm. Dusmīgi norūca kalns, aizsmēķēja milzīgu pīpi un ietinās mīkstā miglas kažokā. Diegabiksis palika viens. Viņš uzrāpās upes krastā un no augstas klints paskatījās ielējā. Tur saulē vizļoja upe, un upes spogulī kustējās gluži tāds pats bruņurupucēns, kā viņš, zaļās bikšelēs un bambusa spieķi rokās. Ei tu, zaļbiksi! Lielīgi iesaucās Diegabiksis. Nāc spēkoties! Nāc spēkoties! No apakšas atskanēja gluži tāda pati balss. Nāc pie manis! Diegabiksis nepiekāpās. Nāc pie manis! Sekoja tāda pati atbilde. Diegabiksis uz lielībnieku kļuva pikts un sagatavojās lēcienam. Labi, piesargies lielīgais! Piesargies. No apakšas atskanēja atbilde. Tas vairs nav izturams! Diegabiksis sevī nodomāja un metās lejā no augstās klints. Gar bruņām iesvilpās vējš, no straujā kritiena Diegabiksis sabijās, bet apstāties vairs nevarēja. Pie dzidrā ūdens spoguļa viņš sastapās ar savu pretinieku. Izrādījās, ka tas nemaz nav bruņurupucis, bet viņa paša atspulgs ūdenī. Un balss, ar kuru viņš sarunājās, bija tikai viņa paša vārdu atbalsts upes krasta stāvajās klintīs. Uz visām pusēm pašķīdas požas lāsītes, un krastu klintīs atkal atskanēja atbalsts. Nu ir beigas! Diegabiksis nodomāja un bailēs aizvēra acis. Viņš tās atvēra tikai tad, kad jau atradās upes dibenā uz smiltīm. Kad mazais bruņurupucēns Diegabiksis upes dzelmē atžilba no bailēm, viņš izplēta kājas un sāka peldēt. Viņš nemaz nezināja, ka tik labi prot peldēt, un tāpēc pats par sevi priecājās.
peldēja. Te priekšā ieraudzīja lielu ūdensrozi ar zeltītām bārkstīm vidū. Uz ūdensrozes platās lapas sēdēja maza Vardīte. Kvaks, kvaks, karaks, iesaucās Vardīte. Esi sveicināts, Zaļbiksi. Es esmu sveicināta. Diegabiksis no pārsteiguma tikko dabūja vārdus pār lūpām. Tik skaista Vardīti viņš redzēja pirmo reizi. Tai bija tumšām ripiņām izrakstīta jaciņa, balts priekšautiņš un 3 zelta svītras pār muguru. Kurp tu peldēdams, jautāja Vardīte. Es meklēju laimi. Atbildēja Diegabiksis. Vai tu man negribi nākt līdzi? Kvaks, kvaks, karaks. Vardīte iesmējās. Vai tu esi traks? Kāpēc man jāiet pasaulē, ja visapkārt tik labi un skaisti? Labāk paliec tepat, parotaļāsimies. Redzi, kāda skaista roze te zied, sacīja Vardīte un ar saviem sīkajiem pirkstiņiem aizskāra ūdensrozes ziedu. No baltajām ziedlapiņām tumšajā dzelmē iebira mirdzošas rases pērles. Tās saulē tik spoži vizuļoja, ka bruņurupucēnam apžilba acis. Kvaks, kvaks, karaks, iesaucās Vardīte. Tu izskaties tik savāds un noguris, vai tu negribi ēst? Diegabiksis sakām pa tukšo vēderu un iestenējās. Es gribu briesmīgi ēst. Peldēsim, iesaucās Vardīte. Redzi, tur uz tās zaļās lēpes man ir uzklāts brokastu galds. Es tevi pacienāšu ar gliemežiem. Vardīte ielēca ūdenī un Diegabiksis metās tai pakaļ. Nākamajā acu mirklī viņi iznira pie zaļās lēpju lapas. Vardīte pirmā uzkāpa augšā, pasniedza ķepiņu un palīdzēja Diegabiksim izrāpties no ūdens. Kamēr bruņurupucēns saulē žāvēja slapjās bikšeles, Vardīte viņu pacienāja ar gliemežiem. Vēlāk es tev iedošu arī kādu slieku. Upes krastā to ir atliku likām, stāstīja mazā draudzene. Te tev neklāsies slikti. Nāc, es tevi iepazīstināšu ar mūsu zemūdens valstību. Aizpeldēsim uz ūdensrožu līci. Bet vai tu neesi bailīgs? Es? Lielīgi iesaucās Diegabiksis. Es bailes nepazīstu. Kvaks! Tad ir labi, nopriecājās Vardīte. Mums būs jāpeld garām čūsku dzelmei. Tanī dzīvo mani vislielākie ienaidnieki – ūdris, ūdensžurka un zelktis. Kvaks, kvaks! Nekas, lai viņi tik mēģina tuvoties. Neredzamajam ienaidniekam draudēja Diegabiksis un ielēca ūdenī. Kvaks, kvaks, cik tu esi traks, iesaucās zaļā Vardīte un viņam sakoja. Diegabiksis ar Vardīti saķērās rokās un pa upes straumi peldēja uz ūdensrožu līci. Kad pietrūka gaisa, peldētāji brīdi apstājās, izbāza galvas no ūdens, ievilka elpu un atkal ienira upes dzīlēs. Starp ūdensālēm smiltīs dzina vagas lielie upju gliemeži, lēni cilādami savus perlamutra vākus. Smaržīgās kalmēs paslēpusies taisna un asa kā bulta, gulēja sidrabzvīņotā līdaciņa. Vardīte sabijās. Šī ātrā un nejaukā zivs bija ļoti nikna un rījīga. Viņai bail no tevis, čukstēja Vardīte, ja tu nebūtu, viņa mani noķertu un aprītu. Lai tikai pamēģina. Diegabiksis lielīgi iesaucās un pacēla gaisā savu bambusas pieķīti. Līdaka izbijās un kā bulta aizšāvās projām. Kvaks! Tagad uzmanies, Vardīte brīdināja. Tuvojas čūsku dzelme. No tās mēs baidāmies visvairāk. Čūsku dzelmē mīt vislielākie varžu ienaidnieki – ūdensžurka, ūdris un brūnais zelktis. Brūnais zelktis? Diegabiksis skaļi iesmējās. Es no tādiem knēbeļiem nebaidos. Nerunā tik stipri, Vardīte lūdzās. Ja viņi padzirdēs, mums klāsies slikti. Tikko viņa šos vārdus izteica,
No krasta puses smieklos locīdamies steidzās šurp brūnais zalktis. Ha, ha, ha! Es jūs abus apēdīšu! Ha, ha! Bēdz! Diegabiksis uzsauca vardītei un stājās ceļā laupītājam. Zalktis Diegabiksim aptinās apkārt un gribēja viņam ielaust kaula kažociņu, bet tas neizdevās. Diegabiksis pacēlis pieķīti un tik stipri zvēla, ka brūnais zalktis sāpēs locīdamies metās bēgt un ielīda savā alā. Paldies, Diegabiksi, tu tiešām esi liels drosminieks. Tu glābi man dzīvību. Paldies! Kad viņi sasniedza ūdensrožu līci un pastāstīja par notikušo, visi priecājās un aprīnoja Diegabikša spēku. Vardīte sapulcināja savas māsiņas. Ūdensvabule ar garām ūsām rādīja takti, un visi korī dziedāja. Kveks, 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 Diegabiksi, tev gan ir spēks, tev gan ir spēks. Diegabiksim drīz apnika klusais ūdensrožu līcis. Viņš atvedījās no savām draudzenēm un atkal devās ceļā. Izkāpis no ūdens, viņš gribēja saulītei izžāvēt slapjās bikšeles, bet tanī brīdī uz pelēka vēja zirga saulei priekšā aizjāja mākonis ar garu zilu bārdu. Vectētiņ, paisānis, Sauca Diegabiksis. man jāizžāvē slapjās bikšeles. Mākonis gar debesis malu noplīkšķināja ugunīgu zibens pātagu un ierunājās pērkona balsī. Rāpies pie manis augšā! Kā lai es tik augstu uzkāpju? Vaicāja bruņurupucens. Rāpies vien, rāpies! Atbildēja mākonis. Viņš apturēja vēja zirgu, izvilka no kabatas mirdzošu varavīksnes tiltu un izsvieda to. Viens tilta gals palika mākonim rokās, bet otrs gals atdūrās taisni pret upes krastu. Diegabiksis uzlēca uz mirdzošā varavīksnes tilta un devās augšā. Iesēdies vēja zirga mīkstajās seglu pūkās, Diegabiksis jautāja mākonim. Vectētiņ, no kurienes tu jādams un uz kurieni dodamies? Es jāju no jūras un vedu laukiem ūdeni. Varbūt tu man palīdzēsi? Diegabiksis stomjās. Es neko neprotu darīt. Es tevi iemācīšu. Mākonis neatlaidās, Paskaties! un mākonis sāka līt. Drīz no viņa palika pāri tikai mazs smiglas dūmeklītis. Vēja zirgs pacēla krēpes un aulekšoja atpakaļ. Vectētiņ, man reibst galva. Diegabiksis iesaucās. Uzliec mani kādam putnam uz spārniem, lai es tieku zemē. Tu esi īsts Diegabiksis. Mākonis dusmojās. Tanī brīdī garām lidoja baltais gārnis. Mākonis uzlika Diegabiksi gārnim uz spārna, bet pats devās uz jūru pēc ūdens. Kurp tu lido? Diegabiksis jautāja, ietinies putni mīkstajās spalvās. Es lidoju uz ziemeļu salām Vītligzdas. Atbildēja gārnis. Tāda mums nav pa ceļam. Diegabiksis domīgi sacīja. Es gribu redzēt pasauli un atrast tādu laimi, lai man nekas nebūtu jādara. Gārnis pasmējās, nolaidās meža biezoknī un Diegabiksi palaida zālē. Ej klīsti pa pasauli, bet tādu laimi tev neatrast. Gārnis pacēlās spārnos, bet Diegabiksis ar mazo spieķīti rokās devās arvien dziļāk un dziļāk meža biezoknī. Pienāca vakars, koki un krūmi ietinās tumsā. Biezokņos brēca zvēri un Diegabiksim kļuva baigi. Viņš paslēpās biezā krūmā un aizmigās. Mazā rīta gaismiņā Diegabiksi atmodināja briesmīgs rēciens. Kas tas bija? Kas te notika? Diegabiksis no paslēptuves izbāza galvu un ieraudzīja lielu četrkājainu zvēru ar biezām krēpēm uz kakla. Pa nāsīm kā dūmi tam plūda karsta elpa,
Garā aste, kā dusmīgam kaķim, šūpojās no vienas puses uz otru. Zvērs atkal norēcās un karsto purnu piebāza Diegabiksim pie paša deguna. Kā tu bez manas atļaujas drīkstēji ienākt mežā? Es esmu zvēru valdnieks Lauva. Atbildi! Diegabiksim no bailēm gandrīz sastinga mazās sirds. Bet tad viņš saslējās un pacēla spieķīti. Es eju tur, kur es gribu. Kas tev par daļu? Ak tā! Norūcās Lauva. Es tevi tūlīt nokodīšu! Diegabiksis ievilkās kaula bruņās un iesaucās. Kod! To nemaz man nevar iekost! Ak tā! Gari novilka Lauva un satvēra Diegabiksi mutē. Gar bruņām noskrapstēja Lauvas asie zobi, bet tad lielais zvērs sāpēs iebrēcās, izlaida Diegabiksi no mutes un pacēlās uz pakaļkājām. Au! Tu man izlauzi zobus, nelieti! Ej prom, vai es tevi nospiedīšu uz ķepām! Diegabiksis sasparojās un iesmējās. Ha, ha, ha! Te nu bija zvēru valdnieks. Salasi zobus un ej pie ārsta, lai ieliek atpakaļ. Es meklēšu stiprākus vīrus, ar ko cīkstēties. Lepni pār pleciem pārlicis spieķīti, Diegabikses svilpodams devās ceļā. Gāja, te no krūma spuduks. Izskrēja zvērēns ar garām kājām, īsu ļipu, lielām ausīm un sirmām mūsām pie spalvainā purna. Uz muguras viņš nesa lielu kāpostgalviņu. No pārsteiguma palēcies tik augstu gaisā, ka zeme vien nokūpēja, viņš apstājās. Kāpostgalviņa baukšķēdama smagi nokrita sūnās. Klausies! Svešais zvērs bailēs trīcošā balsī uzrunāja Diegabiksi. Kā tu drīksti man nostāties ceļā? Šī ir mana taciņa, un citiem zvēriem ir aizliegts pa to staigāt. Es gandrīz paklupu. Kur tā skriedams? Jautāja Diegabiksis. Vai tu neredzi, diedelniek? Ar ķepu slaucīdams no vaigiem sviedrus, svešais zvērs atcirta. Es nesu bērniem svaigus kāpostus. Dod man arī! Lūdzās Diegabiksis. Es esmu ļoti izsalcis! Huhuhu! Svešais gari iesmējās. Ja katram staigulim došu pa kāpostu galviņai, tad mani bērni nomirs badā. Kā tev nav kauna ubagot? Vai tu pats neproti strādāt? Diegabiksim patiesi kļuva kauns, ka viņš pats neko neprot padarīt. Es Tostījās Diegabiksis. neprotu strādāt. Tad netraucē citus. Vācies prom no ceļa. Dusmīgi uzsauca svešais un ar garajām pakaļkājām Zaļbiksim tik stipri iebukņīja pa sāniem, ka viņš apvēlās. Nē, ar tik veiklu vīru man nav ko spēkoties. Izlēma Diegabiksis, piecēlās un laida riksi uz mežu. Skriedams viņš aizķērās aiz kāda zara un pārplēsa zaļās bikšeles. Ticis drošībā, viņš atskatījās atpakaļ. Arī pretinieks laida ļekas, ko kājas nes. Tikai baltā ļipa krūmos paspīdēja. Vai tu vari uzminēt, kas tas bija par zvēru? Nezini? Tad klausies. Pēc tam, kad Diegabiksis bija uzvarējis Lauvu, bet no zaķa laidis riksi, viņš iemaldījās ar vien dziļāk un dziļāk milzīgajā mežā. Drūmi šalgdami visapkārt koki vēdināja savus zaļos zaru vēdekļus. No staignajiem dumbrājiem pretim līda melna tumsa. Vēderiņš izsalkumā kurkstēja un prasīja ēst. Tik, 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 no uztraukuma krūtīs, kā ar mazu āmuriņu klauvēja sirds. Ko lai dara? Kurp lai iet? Sūrojās Diegabiksis. Visi pasaulē strādā, kaut ko dara, un nevienam ar mani nav pa ceļam. Ja es atrastu taciņu, es labprāt dotos atpakaļ uz mājām un palīdzētu tēvam un mātei. Te es esmu. Aiz kokiem tumsā iesaucās taciņa. Aizved mani mājās, lūdzās Diegabiksis. Es tev vairs neusticos, taciņa atbildēja. Vai atceries, kā tu mani kādreiz piekrāpi? Diegabikse, liec aiz auss, ka tiem, kas krāpjas un melo, neviens vairs negrib ticēt. Es to nezināju. Raudādams taisnojās Diegabiksis. Pār viņa kaulainajiem vaigiem noritēja divas lielas, siltas asaras. Tagad es redzu,
ka tu esi kļuvis gudrāks un saprātīgāks, iesāka Taciņa. Aiziesim pie brīnumputna. Ja viņš man atļaus, tad es tevi aizvedīšu atpakaļ mājās. Un viņi abi devās ceļā. Pēkšņi pašķīrās tumsa. Uz mirdzošas klints zelta ligzdā gulēja brīnumputns. Ieraudzījis Diegabiksi, putns lepni izslējās. Viņa kuplā aste, varavīksnes krāsās vizuļodama, lēni cēlās gaisā kā pasakains vēdeklis. Ko tu te meklē? Iejautājās brīnumputns. Diegabiksim no lielā spožuma apžilba acis. Aizgrābts no putna skaistuma, viņš nocēla cepuri un sāka stāstīt. Mani te atveda Taciņa, cēlo brīnumputni. Atļauj man atgriezties atpakaļ pie vecākiem. Ko tu tur darīsi? Jautāja brīnumputns. Strādāšu, palīdzēšu vecākiem. Es redzu, ka tu esi nācis pie prāta, Sacīja brīnumputns un izplūca no varavīkšņainās astes mazu spalviņu. Še, piespraud pie cepures un dodies ceļā. Kamēr tu sapratīsi, ka īstā laime ir darbs, tikmēr šī spalviņa tev vienmēr rādīs ceļu, kur iet. Tā dos tev laimi un prieku. Steidzies atpakaļ mājās. Tavs tētis un māmiņa ir kļuvuši veci. Viņiem vajag palīga. Ej, Diegabiksi, nekavējies. Putns nolaida mirdzošo asti un apgulās savā zelta ligzdā. Diegabiksis mazo spalviņu piesprauda pie cepures, un pēkšņi visa pasaule pārvērtās. Mežs kļuva gaišs, un koki no ceļa pašķīrās. Taciņa viņu paņēma pie rokas un veda uz priekšu. Brīnumputna spalviņa pie Diegabikša cepures mirdzēja kā maza saulīte. Viņu vairs neaiztika neviens zvērs. Putni vīterodami lidoja uz priekšu, no koka uz koku lēkādamas viņu pavadīja brūnās vāverītes. Ūdensroža līcī, tāpat kā toreiz, dziedāja varžu koris, un ūdens vabula ar ūsām rādīja takti. Tikai dziesmas vārdi bija citādi. Tagad tie skanēja tā. Kvāks, kvāks, kvāk, lūk, tur viņš nāk, Diegabiksis nāk, kādā gaišā galviņā, kāda mirdzoša spalviņa. Kalns nocēla pūkaino cepuri un sveicināja. Mākonis pārsvieda upei pāri varavīksnes tiltu, lai mazais ceļotājs ūdenī nesaslipinātu bikšeles. Gāgas lidinājās virs galvas un draudzīgi gādzināja. Gā, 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 Diegabiksis pie prāta nācis. Māte un tēvs dēlu sagaidīja ar atplastām rokām un prieka asarām acīs. No tās dienas mazā akmens mājiņa kļuva spodra un gaiša. Visi trīs brāļi sāka dušīgi strādāt, un ja kādreiz nogura mazās rociņas, Diegabiksis noņēma cepuri. Spožā spalviņa, kas mirdzēja kā maza saulīte, vienmēr viņam atgādināja brīnumputnu un deva jaunu spēku. Ja tu gribi Diegabiksi redzēt, tad aizbrauc uz tālo, uz silto jūru, aiz tumšajiem mežiem, aiz kalniem, upēm un ezeriem tu viņu sastapsi un pasveicini viņu arī no mums. Bet tagad pasaka par Diegabiksi ir galā. Guli mazais, ir jau vēls, ar labu nakti, čuči saldi.